Latvijā 10. jūnijā beidzās izsludinātā ārkārtējā situācija jaunā koronavīrusa COVID-19 ierobežošanai. Ir aizvadīts vairāk nekā mēnesis un TV Kurzeme filmēšanas grupa devās piedzīvotājiem, lai noskaidrotu, kā piesardzības pasākumi tiek ievēroti pēc ārkārtas situācijas pārtraukšanas un kādi ir novērojumi sabiedrībā kopumā. Higiēna jāievēro, vispār nav jābūt kaut kam, lai mēs saprast, ka cilvēkiem sevi ir jākropina tā vidi, kurā viņš dzīvo, tiem nevajag kaut kāds reklāmas. Par to vispār nebūtu jārunā, tas ir pašsaprotami. Liepājā tā diezgan atsveca cilvēki uzturās. Es biju vakar Palangā, tur bija pilnīgs pretstats, tur visi kopā. Ļoti daudz cilvēku staigā pa galveno ielu, kafēnīcās, viss cieši sēž viens pie otra. Tā kā jā, Liepājā pavisam cita atmosfēra. Mēs kaut kā nebaidāmies, kā tev tur augšā ir izlemts, tā arī būs. Es tikko arī biju uz analīzēm, tur ir īpaši veciem cilvēkiem pilnīgi vienalga distance. Kad tādu neviens neievēro arī veikalos. Bet jūs arī aizrādat vai īsti nē? Es aizrādu, nu es man pastāstātu, es nezinu, ko es gribu, kad nu nav. Vīrus joprojām cirkulē un pret to nav nec zāļu, nec vakcīnas, tāpēc arī turpmāk ir noteikti vairāk ierobežojumu un piesardzības pasākumi. Pirmkārt, tā ir informēšana, kur arī valsts informē, pašvaldība informē. Mēs zinām, kāda ir situācija pilsētā, kāda ir situācija valstī. Tas ir pirmais princips. Otrs princips ir un paliek distancēšanās, tad ir aicinājums rūpīgi izvērtēt, vai ir nepieciešama pulcēšanās, vai ir nepieciešama sanākšana, liela sanākšana kopā un arī vērtēt, ar kādiem cilvēkiem mēs to darām, kāds ir veselības stāvoklis. Nākamais punkts ir higiēnas pasākumu ievērošana, kas ir un paliek spēkā un arī aicinām ievērot. Daudz veikali skatāmies turpin to ievērot un mēs ceram, ka tas paliks kā norma. Pēdējais ir individuālā personīgā veselības stāvokļa novērošana. Tātad, ja mēs redzam, jūtam, ka pašam ir kādas augšējo elpceļu saslimšanas simptomi vai pašajūtas izmaiņas, tad tas ir jāņem vērā. Jādomā pirmkārt par sevi, otrkārt par citiem. Jāņem vērā, ka pasākuma laikā iekštelpās vienlaiks var uzturēties 500 cilvēku, ārā 1000. Valstī aizvadītajā diennaktī konstatēti 4 jauni saslimšanas gadījumi. Liepājā šajā nedēļā vidēji tests veic 50 cilvēku dienā, neviens gadījums nav pozitīvs. Situācija ir samērā stabila. Jaunie gadījumi pagājušajā nedēļā, ko mēs jau tā kā visi arī zinām, kas bija saistīti ar pulcēšanos un tādu izklaides pasākumu, un tur bija attiecīgi inficēta persona. Atgādinām, ka koronavīrus izplatās sīko pilienu veidā runājoties, čaudot vai klepojot kontaktā ar inficēto personu. Tāpat ar vīrusu var sastapties netiešā kontakta ceļā, pieskaroties virsmām un priekšmetiem, kas ir klāti ar inficētiem pilieniem. Daiga Demitere, Aigars Breč, Elvijs Puķēvics, TV Kurzeme.